Dzīvnieku patvērsme Rīgā meklē kaķu glaudītājus. Apmeklētājus gaida kaķu dārziņš. Daudziem šāds sludinājums izklausās kā joks, bet patiesībā aktualizē lielu problēmu. Cilvēkiem, kuri izlemj izglābt kaķi no ielas vai patvērsmes, svarīgi, lai viņš būtu mīlīgs un lai viņu varētu paglaudīt. Patiesībā šī ir pamatprasība, kas nešķiet sarežģīta, ja vien kaķis dzimis un audzis mājās. Dzimušie uz ielas ir mežonīgi un no cilvēka baidās. Ne paglaudīt, ne paņemt rokās, pat ne pieskarties viņiem var. Kamēr viņi ir tādi, nav ne mazāko cerību, ka viņi varētu atrast sev jaunas mājas. Kāpēc viņam ņemt tādu, kas skrāpē un kož, ja var paņemt tādu, kas neskrāpē un nekož? Tāpēc kaķi ir jāpieradina pie cilvēkiem un pie viņu rokām. Situāciju var glābt tikai brīvprātīgie kaķu glaudītāji, jo kaķu ir daudz un ar katru jāstrādā individuāli. Šādi brīvprātīgie strādā daudzās Eiropas dzīvnieku patversmēs. Un jā, viņu vienīgais uzdevums ir tikai un vienīgi glaudīt kaķus. Bet kā notiek kaķu glaudītāju apmācība? You can use some stick and try slowly to touch. Sofija Latvijā ieradusies uz dažiem mēnešiem. Savu mājdzīvnieku ņemt šobrīd neapsver, bet komunikācijas ar kādu mīluli viņai pietrūkst. Tāpēc meitene izlēmusi nākt glaudīt kaķēnus un šobrīd iziet apmācības kursu. Because I love cats and I love all of animals and I want to help the shelter for socializing. Pirmais kaķa socializācijas priekšnoteikums ir būris. Citādāk kaķis uz kontaktu nenāks, bet bēgs prom. Socializēt kaķi var tikai šaurā, nelielā telpā. Viņam noteikti ir jābūt šādā būrī. Noteikti. Jo lielāka telpa būs, jo viņam būs iespēja vairāk noslēpties, un jūs nekad nedabūsiet zem gultas dzīvos, zem skapja gulēs, un tur kārtosies un tā tālāk. Restīvi, situācija, kur viņš nevar aizmukt. Tātad vislabākais variants ir tāds būris. Pāris dienas kaķis jāatstāj būrī mierā, lai viņš pierod pie jaunās vietas, gaismas, kā arī smaržas. Tad ar viņu jāmēģina paspēlēties. Un tad mēģināt ar kādu kociņu, vienkārši mēģināt tuvoties, it sevišķi virs galvas, jo principā tās vietas, kā mēs zinām, kaķim vispār patīk, ka mēs tur bužinam, ieskājam, kaut kādā pozā, leņķī, vienkārši ar kociņu pieradināt, ka vienkārši pie. Tā būtu ideāla sajūta, ja mēs redzētu, ka viņu šādi glaudot, viņam acis pievarās, un lielākā, protams, ir jau panākums, ja viņš sāk murrāt. Pamazām saīsina kociņa garumu un lēnām tuvina roku. Un ja tas patīk kaķim, un vēl pie visa viņš sajūt, ka roka ir silta, un viņu vēl savādāk bužina, tad tas jau tāds nākamais ir posms, ka viņš ļaus sev pieskarties. Nākamais solis – lēnām un mierīgi kaķim mēģina uzlikt dvieli un paņemt rokās. Aptīt viņu kā kūniņu un turēt rokās. Un tad to pašu, tad, kad viņš nevar vairs rociņas izbāzt ārā ķepiņas un nevar tev sist, un tad tu viņu atkal bužini pa pakakli, bužini, un viņš siltumā lēnām ar patīkamām sajūtām vienkārši lēnām piemieg. Ar mazuļiem, protams, ir vieglāk nekā ar pieaugušiem kaķiem. Tu vari kaut kur dabūt izglābt, teiksim, mēneša vecu, pusotru mēnešu vecu, pilnīgu mežoni, kurš vienkārši ņāc, kurš neko nespēj tev kožu rokās. Viņu var diezgan ātri, kā mēs sakam, izmīcīt un padarīt par mīļumu, bet ar zināmu metodiku. Ja saimnieks neko nedarīs, bet vienkārši gaidīs, tad var sanākt, ka kaķis no skapja apakšas iznāks ārā tikai pa nakti, lai pāēstu, un socializēšanās nenotiks gandrīz nemaz. Tāpēc reizēm glāstus kaķēnam uzspiež pat ar varu. Jā, ar varu. Paņem mīkstu plediņu. Kaķiem ļoti patīk mīksti plediņi. Tu vari arī pieaugušiem socializētiem kaķiem manipulācijas veikt, ja tu viņu maigi apņem ar mīkstošo plediņu. Paņem cieši karociņas, ķepiņas arī iekšā, turi klēpī
un turi tiešām ilgāku laiku, bužiņi aiz auss, kad tu liec vaļā atkal pēc kāda laika vai nākamajā dienā, burtiski ar varu, jā. Kad kaķēni būs pieraduši pie cilvēkiem un glāstiem, viņu uzvedība būs pilnībā mainījusies un tie būs gatavi satikt savu jauno saimnieku un doties uz jaunajām mājām.